internets ir pilns ar idejām par tā saucamajām atvērtā koda programmām. Atvērtā koda programmas var brīvi lejupielādēt, uzinstalēt, lietot par brīvu, dāvināt citiem bez bažām, ka par to draud cietumsots vai naudas sots. Taču ar ko tās atšķiras no mums ierastajām Max programmām un vai tās ir lietojums? Par to skatāmies nākamajā izžadā. Interneta attīstība radījusi pasaulē fenomenu, kurš līdz mūsdienām tika novērots tikai klosteros un sarkanā krusta hospitāļos. Fenomenu, kad ļaudis tāpat neko pretī neprasot, veica kaut kādus darbus vispārības labā. Ir izrādies, ka pasaulē tādu cilvēku ir pietiekoši daudz, lai rastos tā sauktie atvērtā koda programmu produkti, ja vienkārši izsakoties datorprogrammas par brīvu. Vairums interneta lietotājs zinās Mozilla produktus Firefox un Thunderbird, interneta pārlūku un elektroniskā pasta programmu. Šie ir populārākie produkti, kas radušies brīvprātīgi darba rezultātā dažādās pasaules malās. Ir izrādījies, ka programmas ir pietiekoši kvalitatīvas, lai sāktu konkurēt ar komerciālajiem produktiem. Mēs varam izmantot vēl dažādas alternatīvas – Office darbiem OpenOffice, video un audio atskaņošanai VLS Media Player, kurš vairumā gadījumu atskaņo visus formātus, attēlu rediģēšanas programmu GIMP, vektoru grafiku Inkscape un daudzas citas. Visas iespējams instalēt uz Microsoft Windows sistēmas datoriem, kā arī uz Apple un Linux datoriem. Internets ir devis iespēju ļaudīm satikties un piedalīties tā satura veidošanā. Šo ļaužu vidū ir arī tādi, kas prot un zina, kā programmēt. Tā veidojas komunas, kas kopīgiem spēkiem spēj izveidot liederīgus produktus. Būtībā šis atvērtā pirmkoda projekta būtība ir tā, ka lietotājs, izstrādātājs, kurš ir ieinteresēts piedalīties projektā, viņš var ātri ar savām zināšanām kaut ko izveidot, ielikt maziņu gabaliņu, pēc tam visu to kopā izmantot. Tas notiek apmēram tā, kāds izprāto, ka darētu izveidot zīmēšanas programmu. Viņš programmē pamatu un izliek internetā, kur ik viens, kam ir spējas un interese, var šo programmu uzlabot un papildināt. Tā, izgājusi cauri daudzām rokām un galvām, programma tiek slīpēta gadu garumā. Jautāsiet, kāpēc kādam ir interese tērēt laiku? Atbilde – laiks, ko programmētājs pavada veidojot kādu programmas moduli, atmaksājas, jo pēc tam viņš var izmantot gan savu, gan arī citu programmētāju papildinājumus. Taču nebūs taisnība, ja teiksim, ka atvērtā koda pasaulē valda pilnīgs komunisms. Daudzi produkti attīstās nopietnu kompāniju uzraudzībā, vai precīzāk būtu teikt ar kompāniju tēvišķu atbalstu. Šie projekti tiek pieskatīti no organizācijām, kā piemēram Mozilla Foundation, kas ir būtībā projekta vadītāji. Un tās nav kaut kādas komerciālas organizācijas, bet tie ir būtībā no komerc organizācijām atbalstīti fondi, kas būtībā virza šos projektus. Tā ka būtībā tas no divām pusēm ir. No komerciālās puses kā no fondiem un no individuālās puses kā no komunām. Šo programmu lietošanas licences nosaka, ka to kodus nedrīkst slēpt un ka tās nedrīkst pārdot par naudu. Tad jājautā, kāda ir lielo kompāniju interese atbalstīt atvērtā koda produktus. Tā būtība ir tāda, ka ideja ir vienkārši, ka sākumā lietotājiem un, teiksim, maziem uzņēmumiem šie atvērtā pirmkoda programma nodrošinājums tiek dots par brīvu, pat cik licences neko nemaksā izmantošanai, bet tajā brīdī, ka kādai organizācijai šie risinājumi, šīs programmatūras kļūst biznesa kritisks, protams, nepieciešams ir komerciāls atbalsts. Tā piemēram, viens no apjomīgākajiem projektiem OpenOffice izauga no Sun Microsystems, un kompānija joprojām to atbalsta. Šobrīd OpenOffice ietver pilnu programmu paketi darbam birojā vai mājās. OpenOffice biroja programmatūras komplekts ietver sevī OpenOffice Base, kas ir datubāžu, mazs desktop risinājums OpenOffice Calc, kas ir Excel alternatīva, OpenOffice Draw, kas ir ļoti vienkāršiem zīmējumiem, Impress ir PowerPoint alternatīva, OpenOffice Math ir matemātisko formulu rakstīšanai. Un, protams, OpenOffice Writer, kas ir Microsoft Word alternatīva. OpenOffice automātiski saglabā dokumentus Open Document formata standartā, kas jau vairākus gadus ir ISO standarts un kuru atbalsta daudzas kompānijas. Pat Microsoft jaunajā Officeā ļauj saglabāt šajā formātā, tiesa, nepieciešams instalēt bezmaksas papildinājumu.
Open Office lēnā garā tiek latviskots. Tiesa ne tik ātri, kā mēs to varētu vēlēties. Open Office latviskošanas process notiek, bet viņš notiek salīdzinoši lēni, pat cik tas ir būtībā balstīts tikai uz entuziasmu. Cilvēki entuziasti var piedalīties brīvi šajā latviskošanas projektā, bet par cik tas nav finansiāli atbalstīts, kā piemēram lielākajā daļā Eiropas valstu lokalizēšanas projekti tika atbalstīti no valsts. Tuvākais piemērs ir Lietuvā, kur bija valsts atbalsts, un tad būtībā tas notika ļoti ātri un ļoti kvalitatīvi. Bet Latvijā tas process notiek. Atvērtā koda programmatūra nav nekāda. Jauno tehniķu stacijas programmētāji pulciņa aizraušanās, kā tie viens otrs ir atļāvies teikt. Daudzas programmas atbalsta tādu giganti kā Cisco, SAN, Microsystems un arī IBM. Starp citu arī tas pats Microsoft sajūta zināmas piediens sāk krietni brīvāk runāt par atvērto kodu. Kompānija Microsoft, kuras produkti ir nenoliedzami kvalitatīvi, politkorekti izliekas, ka viņus tas viss neskar. Atvērtā koda programma izstrādātājiem tiek pārmests, ka viņi špiko no Microsoft un tāpēc viņiem tā veicas. Tomēr lēnām arī lielais milzis atzīst, ka bariņš cinīšu viņu vezumu var, ja neapgāst, tad pamatīgi sašūpot. Microsoft sāk skatīties atvērtā koda virzienā, apsolot daļu savu programmu kodu publiskot. Kā tas turpināsies, īsti nav zināms, taču lielās kompānijas tendencijos sāk piedalīties atvērtā koda procesos. Daudz vietu pasaulē un arī Latvijā entuziasti un kompānijas apvienojas, lai popularizētu un virzītu uz priekšu atvērtā koda ideju. Latvijas atvērto tehnoloģiju asociācija šī ideja parādījās vairāk kā pirms gada. Mēs sanācām tādu dombiedru grupu, IBM, Novell, Sun Microsystems, un vēl daži interesanti, un mēs apmēram gadu plānojām un domājām, ka skatoties uz pasaules praksi un visām šīm tendencēm, būtībā ir nepieciešama kāda organizācija Latvijā, kas to varētu bīdīt un kas varētu tur veicināt visu popularizēšanu un tā tālāk. Un rezultātā mēs šī gada sākumā, pagājušā gada beigās, nodibinājām Latvijas atvērto tehnoloģiju asociāciju, kurai būtībā ir divi galvenie uzdevumi. Viens uzdevums ir atvērtā pirmkoda risinājuma popularizēšana un, teiksim, tāda stratēģiska vadīšana. Un otrs ir cīnīties par informācijas tehnoloģiju atvērto standartu lietošanu visās sfērās. Tie, kurus interesē izmēģināt bezmaksas programmas, var ielūkoties saitē Atveries LV, kur atrodami visi populārākie risinājumi. Starp citu, entuziastu princips savā ziņā garantē arī programmu un dažādo papildinājumu drošību. Pirmkārt, papildinājums pārbauda programmas uzraudzītāji. Otrkārt, pat tad, ja tur kaut kas ir saķimerēts ne tā, drīz vien atradīsies kāds, kas to pamanīs un novērsīs. Tieši šis pats princips ir padarījis brīvprātīgo enciklopēdiju Wikipēdiju par pietiekoši uzticamu ziņu avotu. Visi šie risinājumi ir balstīti uz atvērtiem standartiem. Tas ir būtībā standarta interfejs, standarta savienojums ar programmu nodrošinājumu. Šajā gadījumā neviens nav ieinteresēts šos interfejsus kādā veidā noslēpt. Un tas nodrošina to, ka būtībā visi šie produkti var tikt integrēti. Tas, protams, ir atkarīgs no izstrādātājiem arī, bet visiem ir atvērts rokas un visi var savā starpā visu tos interfejsus savietot. Šis projekts nevar apstāties, tāpēc, ka tas ir atbalstīts no liela skaita interneta izstrādātāju, interneta lietotāju. Un kā jau šīs komunas ir daudz un dažādas, un viņas ir neatkarīgas no ražotājiem, tas nodrošina to, ka šis produkts vienkārši nepazudīs. Viņš var pazust tādā gadījumā, ja nebūs lietotāji un nebūs interesi.